Re, viss ēters ir te! Un turpinoties saspielējumam starp Ukrainu un Krieviju, Baltijas valstis turpina atbalstīt Ukrainu. To šodien paziņoja ministra prezidents Krišjāns Kariņš pēc tikšanās ar Lietuvas premjerministri Ingrīdu Šimonīti un Igaunijas premjerministri Kaju Kallasu. Premjeri tikās Baltijas ministra padomē, kurā pašlaik prezidē Latvija. Par šodien spriesto plašāk Ilja Koziņš. Baltijas ministru padome ir 1994. Gadā dibināta institūcija, kurā Baltijas valstis pārunā aktuālos sadarbības jautājumus un koordinē savu rīcību. Šoreiz premjeri apliecināja Baltijas valstu vienotu atbalstu Ukrainai. Kopš pagājušā gada novembra Krievija pulcē lielu karavīru skaitu savā teritorijā pie Ukrainas robežas, radot satraukumu par iespējamo iebrukumu Ukrainā. Turklāt Krievija ir pieprasījusi, lai NATO nepaplašinās austrumu virzienā un lai atvelk savus spēkus no jaunajām dalībvalstīm. Ar to saprotot arī Baltijas valstis. Pieaugot sasprindzinājumam, mums ir ļoti svarīgi, lai netiktu pieņemti Krievijas uzspiestie naratīvi par kaut kādām interešu zonām. Lūgums atmest NATO atvērto durvju politiku nav pieņemams, jo tas pārkāp valstu brīvību pastāvīgi izvēlēties savu drošības politiku un ārpolitiku. Premjeri izrunāja arī COVID-19 ierobežojumus. Visās Baltijas valstīs tiek spērti soļi, lai atceltu ierobežojumus. Piemēram, Lietuva no sestdienas aptur savu nacionālo COVID-19 certifikātu sistēmu ar iespēju to atjaunot nākotnē. Mēs esam vienojušies, ka mēs uzdodam mūsu veselības ekspertiem, mūsu veselības ministrijas pārstāvjiem būt ciešā kontaktā vienam ar otru ar mērķi, ka mēs varētu Baltijas teritorijā līdz marta mēnesim izveidot līdzīgus ierobežojumus vai pieeju šai Covid pandēmija apkarošanai. Visu Baltijas valstu iedzīvotāji, īpaši šajā apkuras sezonā, izjūta energoresursu cenu kāpumu. Veids, kā ilgtermiņā pārvarēt šādas krīzes, ir zaļais kurs. Jāpalielina atjaunojamo energoresursu patēriņš, tādējādi maznot atkarību no Krievijas. Saprātīgas energoresursu cenas nodrošina arī atjaunojamās enerģētikas jaudas. Tāpēc mēs runājām arī par jūras vēja parku attīstību kopā Latviju. Ir potenciāls attīstīt arī citus vēja parkus, lai izvairītos no straujām cenu svārstībām. Kallas arī atzīmēja, ka Baltijas valstu enerģētiskās neatkarības veicināšanai ir svarīgi panākt Baltijas valstu elektrotīklu sinhronizāciju ar Eiropu. Savukārt drošības jautājumu Baltijas valstu vadītāji turpina apspriest jau nākamnedēļ, tiekoties ar Vācijas kancleru Olafu Šolcu. Ilja Koziņš, Olafs Perševits, Latvijas televīzija.